Mežierības aizsardzības plāns tagad ir uztaisīts, ja, un, protams, medniekus jau interesē jautājums, kā tad tas atsaukties uz viņiem, un, nu, varbūt arī, ko viņi var darīt savukas labā. Jā. Es teiktu, ka uz medniekiem patiesībā tas plāns atsaucas šobrīd samērā minimāli, tāpat kā medības uz mežierbi. Jo, nu, ja mēs runājam par medību ietekmi, tad vērts paturēt prātā, ka mežierbi ir, lai gan skaits ir stipri samazinājies, mežierbi kopumā Latvijā vēl ir salīdzinoši daudz, un līdz ar to tā medība ietekme, kas ir nu, pa gadiem svārstīga, bet nu, tā aptveni runājot līdz 100 putniem mūsdienās, tad viņi ir pietiekami niecīga, lai nespēlētu lomu uz mežierbas populāciju kopumā. Līdz ar to medības nav tas drauds, uz ko mēs orientējamies plānā. Bet nu, tai pašā laikā, kā tu zini, medīt sliktā stāvoklī esošu putnu nebūtu sevišķi saprātīgi. Nu, tas, nu, tas nebūtu ilgspējīgas medības pēc definīcijas, jo tu nevari kā turpināt medīt to, kas iet uz leju. Tāpēc plāna izstrādes laikā vienu brīdi mēs apsvērām un ar iesaistītajiem diskutējām par iespēju, ka mežīri varētu padarīt par limitētu medījumu sumu. Jo šobrīd tā kopumā ņemot ir tā, ka mežīri skaits iet uz leju, nomedīt to skaits nosacīt iet uz augšu un vienā brīdī nu, tev jāizdomā, kurš brīdis ir tas, kad tu sāc mežīri. Jāsaka regulēt. Jā, kurā tu to limitē. Bet nu, mēs izdiskutējām, sapratām arī visu šo te iesaistīto birokrātiju, padarot mežīrbu par limitētu medījumu putnu. Un palikām pie tā, ka mēs šobrīd to neaicinām plānā. Bet nu, tai pašā laikā, tad, ja mežīrbas populācija turpina pasliktināties, un, un tas konkrētos skaitļos bija, mēs vienojāmies par vairāk nekā 10% 6 gados, ja viņi turpina iet uz leju, tad mēs mežīrbu metam, mēs metam ārā, bet mēs aicinām tādā gadījumā mežīrbu visu laiku no medījumu putnu sarakstu, jo, nu, jo švakāk tai populācija iet, jo grūtāk ir attaisnot viņas medīšanu. Un tajā brīdī, ja limitēta medīšana ir šausmīgs birokrātisks sloks visām iesaistītajām pusēm, nu, tad paliek variantu, vai nu, tu medī vai nemedī. Un nu, tad, ja plāna periodā kļūst vēl sliktāk, nu, tad vienīgai iespēja paliek nemedī. Bet runājot par to, ko var darīt, nu, tur atkal droši vien pirmā lieta, kas bieži varētu nākt prātā medniekiem, ir nu, medīt. Mežīrbes dabiskos ienaidnieks, jā. Jo to tiešām ir palicis stipri vairāk pēdējā laikā un ir grūti varbūt arī tāpēc atšķetināt, kurš tieši varētu spēlēt lomu mežīrbes gadījumā bez tādiem ļoti padziļinātiem pētījumiem, kam plāni ietveros nebija laika, jo ir gājis uz augšu visas iespējamais lapsas, caunas, mežacūkas galu galā, jenuts. Un, nu, mežacūkas gan tagad ir noņēmis. Jā, jā, jā. Nu, bet es runāju par to brīdi, kad mēs ķērāmies pie plāna. Bet tajā pašā laikā mēs arī sapratām un arī diskutējot plānu ietvaros ar mednieku organizācijām un zemkopības ministriju, ka visdrīzāk jau ņemot vērā to nēsošo vai minimālo pieprasījumu pēc skažokādām. Nu, mednieki tāpat vien nemetīsies melnu muti medīt dzīvniekus, par kuriem nav īsti intereses. Nu, Jānis Bārs no Zemkopības ministrijas gan ieteica, ka mednieku organizācijas varētu kalpot kā vidutājs ar medniekiem un ādu iepircējiem, mēģinot kaut kā uzbūvēt kaut kādu apusē izdevīgu sadarbību. Bet nu, mēs mazliet arī parēķinājām, atceroties stāstus par padomu laikiem, kad viss kažokzvērs cītīgi medīja, tāpēc, ka par to varēja dabūt labu naudu. Mēs parēķinājām, kā tā labā nauda izskatītos mūsdienās.
Un tad tā ļoti aptuveni rēķinot, lai tās populācijas noturētu, es pareizi atceros, mēs rēķinājām 2005. Gada līmeni, tas plēsīgo zvēru populācijas, tad tie būtu apmēram 1,5 miljonus gadā, kas būtu katru gadu jāmaksā, un tikko tu beidz maksāt tās populācijas, protams, būtu atpakaļ. Un līdz ar to tas likās neliederīgi, un arī tas, ka nu, tā skaita regulēšana ar medībām neņem ļaunā, bieži vien ir tā ilūzija, ka tā var kaut ko noregulēt. Jo, lai tiešām noregulētu, tur vajag ļoti labus datus par populāciju lielumiem, kuri mums lielākai daļai sugu ir, teiksim, atklāti visnotaļ slikti. Vajag ļoti labus datus par demogrāfiju visām tām sugām, kuru mums nav vispār. Un, protams, vajag arī ļoti labu, nu, ļoti labas ekoloģijas zināšanas vai ļoti smalku uzraudzību, lai tu to populāciju tiešām turētu kaut kādā vajadzīgajā līmenī un nepadarītu viņu par apdraudētu, jo tas arī nav tas, ko mēs gribētu. Tas mazumiņš, ko mēs tā kā aicinājām, mednieku, nu ne mednieku organizācijas, bet medniekus vispār, un ko mēs plānā arī ielikām, ir divas lietas. Publicēt informāciju par nomedīto mežīrbu skaitu un par dažādu nomedīto zvēru skaitu, kas un to mežīrbu varētu ietekmēt. Un to mežu dienestis jau šobrīd dara un cerams, ka turpinās darīt. Un veikt mežīrbu ligzdošanas sekmju monitoringu. Tur pāris metodus mēs piedāvājām plānu pielikumā, bet nu, patiesībā būtu vienalga, pēc kādām metodēm to dara. Ja tā ir kaut kāda starptautiski atzīta un pieņemama metode, tad tā ir lieta, ko būtu labi darīt. Un tad ņemot vērā šīs ligzdošanas sekmes, skatīties, pielāgot attiecīgi medības. Nu, neteiksim administratīvi, bet pašiem. Jā, jo, principā, es skatījos tā, ka Vācijā ir viens labs piemērs, kur Vācijas mednieku organizācijas savu saviem sociālajiem tīkliem, savu saviem mājas lapām izplatīja to mežīrbas elektronisko to saucienu, pierakstītu, ja? Un lūdza to izmantot vedniekus un reportēt, kur ir tā kā atsaukušies. Tas bija viņa vesela tāda akcija, principā, pat šeit šopavasaļas. Jā, bet... Un tas man šeit arī varētu būt tāds labs variants, bet kāpēc tas pasākums tādā masveidā netiek teikt šobrīd? Neredzi, šī daļa, ko varētu darīt ar mežīrbu saucieniem, kas ir ligzdojušās populācijas uzskaits, tas jau tiek darīts. Un tad, ar medniekam es tā kā neesmu redzējis, ka medniek būtu iesaistīti procesā. Jā, pabeigt. Ligzdojušo putnu uzskaits, ko ornitoloģijas biedrība veic kopš 2005. Gada, jau ir tas, kas mums ļāva redzēt, kā mežīrbas populācija samazinājusies. To es, laikam, sākumā neminēju, ka šobrīd, ar to saprotot 17. Gadu, viņi ir apmēram 20% no tā, kas bija 2005. Un šīs ir brīvprātīgo veiktas uzskaites un kvalificēti brīvprātīgi, tādi, kas pazīst putnus, var tur piedalīties. Es neesmu pārbaudījis, cik mednieki tur piedalās, bet daļa no uzskaišu veicējiem noteikti ir mednieki. Bet nu, mēs vienkārši nešķirojam medniekos, nemedniekos, un šajā gadījumā vienkārši cilvēkam ir jāpazīst ne tikai mežīrbi, bet viņam ir jāpazīst, nu, neteiksim, ka visi putni, bet tū tam, bet ir gana daudz mednieku, kas pazīst, un šajās uzskaitēs, protams, var iesaistīties. Bet tas, kas šobrīd nenotiek un kam mēs īsti neredzam iespējas notikt, teiksim, ornitoloģijas biedrības vadībā šobrīd ir tas ligzdošanas sekmju monitorings. Respektīvi nevis saprast, kāda ir pieaugušo putnu populācija ligzdošanas sezonas sākumā, bet drīzāk, cik daudz mazuļi ir ligzdošanas sezonas beigās. Un tur saucieni nelīdzētu. Nu jā, bet tas ir to tas, ja mēs skatāmies lasītajā aizsardzības plānā, tur faktiski tā kā tās populācijas novērtējums, varētu teikt, rūpjas sagot, bija tā kā trīs lielie periodi. Tas ir pirmskara periods, ja, kur jūs sakiet, ka dati ir bijuši ok, jo tad
tajā novērtēšanā piedalījās ļoti liels skaits toreiz mežziņi, nu, valsts meža dienests, ja, kas bija, zināmot, pietiekami labi izglītot un spēja tos putnus atšķirt, un viņi bija pie tam piesaistīti tai, nu, savai lokālajai teritorijai un diezgan labi viņi pārstāvēja. Un tās teritorijas bija daudz mazākas nekā viņiem mazāks, šobrīd. Jā, kā šobrīd ir, jā. Tad ir otrs periods, principā līdzīga situācija pēckara periods, bet jau padomju savienība, kur gan nezinu kāpēc, ir kā tie dati, tie līdzīgas situācijas, kur arī tomēr bija tie mežsargas struktūra, bija apmēram tāda pati kā pirmskara Latvijā, arī bija salīdzinoši mazi tie nogabali, nu, kas viņiem katram bija mežiniem uzraudzībā, ja. Bet tur tā kā šī datu ticamība tur tajā darbā tiek mazliet tā kā apšaubīta pie tādas līdzīgas situācijas. Tad trešais periods ir mūsdienas, kur ir skaidrs, ka mums pie teritorijas piesaistītu, nu, speciālisti faktiski nav, ka, nu, tā, tas monitorings ir tāds, nu, diezgan punktveidu, var teikt. Jā, mežības plānā tā padomu laiku putnu skaitīšana ir tik ļoti izķidāta, ka es diez vai tagad to visu atreferēšu, bet skaidrs ir tas, ka, nu, pēc tiem datiem jau var redzēt, ka viņus ir lielā mērā ietekmējusi mežsargu apgaitu un personu mainību. Tur var redzēt, teiksim, apvienojot, es neesmu, kā saucās teritoriālās vienības. Kur brīdi. Vienmēr sakot, tur var redzēt, ka ir cilvēciskā faktora ietekme, jo normāli, teiksim, kaut kādas uzskaites veicot, viens un tas pats cilvēks skaita vienā maršrutā, pat ja tajā pašā maršrutā skaita cits cilvēks, tad to tu skaita kā jaunu maršrutu un nesalīdzina vairs to, ko iepriekš. Un šeit tur ir mainījušies cilvēki un, nu, kā jau teicu, mežsargu struktūra gan bija, bet viņu kļuva arvien mazāk. Tur ir, nu, es teiktu, stabili gājis uz leju. Mežsargu skaits no padomu laika sākuma līdz padomu laika beigām un brīžiem ir ļoti acīm redzami tas, ka tas ir mežsargu skaits, kas ir ietekmējis rezultātus, nevis putnu skaits. Tā, un vēl tāds jautājums, ka šito te ir tādas, protams, tās lielās lietas, kas jebkuru populāciju ietekmē. Tās ir dzīvotnes, kur ir, protams, tā kritika par to, par mežsaimniecību, kurai varbūt tik šausmīgi nepievērsīsimies. Tad ir dabīgi ienaidnieki, kas arī ir pieaugoši, bet vēl ir tāda lieta, kā barības bāze, šajā gadījumā tā barības bāze tiek ar to dzīvotni saistīta kopā, jo barības bāze faktiski ir pieminēta, ko viņi ēd, bet barības bāzes, teiksim, tāda, nu, iespējamās izmaiņas, tu netiek vispār analizēts. Kā nu ne, jo redzi, mežirbe ēd augus, jā, un viņi ir vajadzīgi lapu koki. Un tas jau tur ir analizēts gan. Tas saistīts, teiksim, tad gadījumā ar dzīvotni, kā tā dzīvotni, nu, apropo, jau ir saistīta. Protams, tāpēc, ka mežības gadījumā augi jau veido arī to dzīvotni, ja viņi pārtiek no koku pumpuriem, koku lapām vai ogām, nu tas jau ir tas, kas to dzīvotni veido. Un tāpēc, nu, lai gan tu īsti negribēji pieskarties mežsaimniecībai, tā ir tomēr lieta, kam jāpieskarās. Un viena lieta, diemžēl, ko mēs sapratām jau ātri vien, ka meža dienestam vairs nav datu par pamežu, kas kādreiz ir bijuši meža valsts reģistrā, bet šobrīd vairs nav. Un bez šīs informācijas ir ļoti grūti spriest par to, kā ir mainījies mežirbei piemērots mežs, jo, ja tā kopumā ņemot pēc valdaudzes, tu varētu nodefinēt mežirbei piemēroto mežu, bet pamežs ir kritiski svarīgs, jo tur viens un tas pats mežs ar pamežu vai... Pieejamība, gan tur man bišķi speciālisti apšaubīja to, viņi teica, ka tur dažas lietas par to datu pieejamība vai nepieejamība, tā īsti tur neatbilst to patiesībā, jo vismaz par pamežu, vismaz 50% gadījumu varot pateikt. Nē, nu es nezinu, kas tev ir, kas ir tie speciālisti, kas to ir apšaubījuši vai nē, bet, nu, meža dienas mums teica, ka viņiem šādu datu nav, un arī tad, kad mēs lūdzām meža valsts reģistrs datus analizēšanai, tad šādus viņi neiedēva, tā kā, nu. Jūs vienkārši viņiem tā ir paprasījāt, bet
Teorētiski, protams, pēc meža augšanas apstākļu tipiem tu varētu izpīpēt, kuros mežos vajadzētu būt pamežam. Bet... Tur bija stāsts par to, ka vienkārši arī esošos datos, ja pareizi meklē, var arī atrast. Ja? Tur bija vairāk tā. Tā kritika izskatīja par to, ka nevajag pārmest, ka kaut kas nav pilnīgs, ka ja paši līdz galam nemāk meklēt, tā man teica. Ka, ja. Kā jau es tev teicu, ja. Meža dienas mums teica, ka viņiem tādu datu nav un ka viņiem arī tādi dati nav vajadzīgi. Un arī tad, kad mēs mežības plānā ierakstījām, ka tādas datus tomēr vajadzētu ievākt, viņi palika pie tā, ka tie nav vajadzīgi. Tā kā, nu, es teiktu, ka acīm redzot, tad arī pats meža dienests nevar atrast, ja viņi uzskata, ka viņiem šādu datu nav. Pēc tiem meža dienests datiem vismaz mums nespeciālistiem bija neiespējams saprast, kur tad tas pamešs ir, kur nav, bet skaidrs, ka viņš bieži vien tiek izkopts dažādās kopšanas cirtēs. Viņš tiek aizvākts arī pirms kailcirtes, kas... Nu, kailcirta kā tāda mežirbei nav nekas labs, protams, bet ja pamešu paaugu tiktu saglabāta, tad tas kailcirta sekas varētu būtiski mīkstināt. Un tā ir viena no lietām, kas it kā noteikumos jau ir rakstīta, bet viņi ir rakstīti ļoti mīkstā formā un līdz to bieži vien netiek ievērot. Tas, ka jebkādas darbības veicot, vajadzētu pamežu saglabāt. Par parazītiem šausmīgi ietekmē nav nekādas, jo zinu, ka tiesim, citiem visveidīgiem pašiem medņiem ir no šeit parazītu pētīt savā laikā. Jā, mežības gadījumā mēs neatradām tādu informāciju, kas ļautu spriest par būtisku parazītu ietekmi. Tagad, protams, varētu pētīt, bet ņemot vērā tos lielos blokus, ko tu pats minēji, dzīvotni un dabiski ienaidnieki, es nedomāju, ka tur parazīti varētu spēlēt būtisku lomu. Bet, nu, tas ir, protams, mans viedoklis, ko varētu skatīt. Vai tagad nav tā, ka tiem dabīgiem ienaidniekiem, pasies, tā ACM šobrīd, vai tagad nav īstais brīdis, kur varētu ļoti perfekti izpētīt, cik tad patiesībā tā mežasūku populācijas ietekmes zemes ligzdojušiem putniem ir. Redz, jo šeit ir viena vieta, kur ir, teiksim, tajā pašā Latvijā, kur ir pārgājuši pāri, kur tagad populācijas faktiski nav mežasūku, ja? Un pretī ir var atrast noteikti līdzīgu vietu tajā pašā Kurzemē, kur ACMs vēl neplosās, ja? Un kur varētu diezgan objektīvi salīdzināt šo te reālo iespaidu. Jā. Es tagad no galvas neatceros, cik mums ir maršrutu, lai ļautu spriest tādā reģionālā griezumā, jo par valsti kopumā tad uzskaišu datu mums ir pietiekami, bet nu, tur būtu jāskatās, vai katrā no tiem reģioniem ir pietiekami. Bet principā ir jā, tieši tas, ko tu saki, jo mežacūku populācija ir kopumā gājusi uz leju un turpmāk veicot uzskaits, ko mēs veicam, kā jau teicu, kopš 2005. Gada ne tikai pa mežību un neatkarīgi no plānu, mēs redzēsim, cik lielā mērā ir kaut kādu pozitīvu ietekmi uz mežību atstājis tas, ka mežacūka ir kļuvusi mazāk. Nu, to, protams, var redzēt tikai laiku. Atgriežoties pie jautājuma par to, ko mednieki var darīt mežības labākā, jau nu, es minēju tos divus pasākumus, ko mēs ierakstījām, un tā kā, es teiktu, vienojāmies tajās apspriešanās par to, ka tie varētu būt medniekiem darāmie darbi. Bet, kā tu saproti, ne medījamo putnu skaita publisku, nenomedīto putnu skaitu publicēšana, ne ligzošanas sekmi monitorings jau neuzlabos mežības populācijas stāvokli. Bet tas var uzlabot arī, es domāju, attieksmi. Tur jau vairāk to situāciju popularizēs, kārši pie lielā zvana, ja? Jo viņi, protams, arī varbūt veiksmīgāk meklēt to risinājumu. Nu šā vai tā, bet tas, ko es gribēju teikt, ko vēl mednieki var darīt bez šīm divām lietām ir, nu, lai gan mežacūku tiešām tagad, nu, man nav skaitļi pie rokas, bet es saprotu, ka būtiski mazāk nekā bija. Es vienalga paliktu pie tā, ka mežacūkas nevajag piebarot, jo, nu, tad tur, kur viņas ir, tur viņas nodars kādu tām mežirbēm un, labi, protams, tur arī vēl tās pašas slimības izplatīšanās, piebarošanās rezultātā.
Un tāpat arī es domāju, ka ir gana daudz mednieki, kam pašiem pieder mežs, un tad arī viņi var saimniekot tajā mežā, piedomājot par mežierbi, un dažas ir tādas relatīvi vienkāršas lietas, kaut vai tā pati meža neciešana laikā no aprīļa līdz jūnijam, vai pameža saglabāšana, jo es domāju, ka bieži vien tas pamežs netiek saglabāts nevis aiz ļaunprātības, bet tāpēc, ka viņš netiek novērtēts kā kaut kas svarīgs. Jo, ja tu saproti, ka tas pamežs... Jaunaudzē tev atkal šobrīd Eiropa maksā par viņas izkopšanu, vai ne? To pamežu, ka izkop apzināti, lai to mēķaudzi... Nē, nu jā, bet nu, arī jaunaudzē ir vērts saglabāt kaut kādu daļu lapu koku, par ko tiek runāts arvien biežāk. Nu, un tad, ja te jaunaudzē ir lapu koki, tad jau, nu, vienalga, ka tur kaut kas, ko tu esi nosaucis par pamežu, nu, ja te, teiksim, ir... apses vai bērs, tad šuns par to, ka tur būtu es izkopis lazdas. Nē, nu tā ir jaunās vēstnesko valsts meža tagad dara. Mēs bijām filmējām par to, kā viņa pārnaģa postījums novērš, un tur kā reiz bija tas, ka saglabāt, kopjot jaunaudzi, vismaz daļēji, kaut vai aizzāģējumos tos lapu kokus, kas garšo pārnažiem, ja. Un mežierbei, jā. Attiecīgi viņš tur mazāk posta mēķaudzi, ja. Faktiski sanāk tā, ka, nu, saglabāja to pašu bērzu tur bišķi, kaut vai apzāģētāju veidā, viņam tāpat tie pumpuri ir, un tas jau arī pireizes arī spēlē pozitīvu lomu tajai pašai mežierbei. Nē, nu, tieši tā. Ja brīd tas, kā viņi tagad kopšanas cities saglabā tās mazās saliņas, nu, tās zvēru patvērumu vietas, vai ne, viņi tikko sākuši, to arī man likās diezgan interesants stāsts. Ka... Nē, nu redz, tas ir tas, par ko es stāstu. Pirmkārt, jā, ka tīrā skujkokā mežierbei nav ko darīt, pat ja viņi ir kā saistīti bieži vien uz skujkoku mežiem, tad viņai vajag tur kaut kādus lapu kokus, un tas, ko tu stāsti, ir ļoti labi ilustrācija tam, ko es minēju tajā brīdī, kad tu saproti, ka tie lapu koki ir svarīgi, tad jau tev nav problēmas viņus saglabāt vairāk vai mazāk. Un tāpēc vienkārši šis ir tas, ko likt aiz auss, ka tas ir svarīgi. Un tāpat viena no svarīgām lietām, kas arī ir likumā rakstīta, bet mīkstā formā, ir mežmalu saglabāšana. Un, nu, nevis likumā, bet ministra kabineta noteikumos. Ministra kabineta noteikumos ir gan runāts tikai par mežmalu, kā to joslu starp mežu un nemežu. Bet no mežības viedokļa būtu svarīgi saglabāt kaut kādus koridorus starp nenocirstiem mežu nogabaliem. Jo mežība ir viena no tām sugām, nu, tur garšas tās, kurā mēs došiem šajā gadījumā neiesim, bet mežība ir viena no tām sugām, kas ļoti sāpīgi uztver mežu fragmentāciju, kas ir aktuāla problēma Latvijai. Un pat kailciršu saimniecībā tu vari plānot tā, lai tu saglabātu kaut kādas joslas, kas tos nenocirstos gabalus savienot, kur mežība var pārvietoties starp izcirtumiem, kur viņai nav jāriskē viņu šķērsot. Ko viņi visticamāk nedarīs. Ļoti vērts tajā pašā portālā dabas data ziņot par jebkuru mežierbas novērojumu, un jo īpaši par atrastām ligzdām vai tikko izvestiem mazuļiem, jo nu, mežierba ligzdas atrodas gana reti, tāpēc katrs tas gadījums ir īpaši vērtīgs un ļauj labāk izprast, kas tajā mežierbē ir vajadzīgs.